Saksa. Labdien! Vai jums ir izdevies šorīt no rīta tā plati, plati pasmaidīt un pateikt teķim nācējiem smaidīgu labrīt? Droši vien, tad jau puse no darāmā šodien ir pabeigta, bet otra puse šodienas darbiņa ir pavisam patīkama. Tā ir svētku svinēšana, jo šodien pie mums Dārtsnamā Jauka mūzikas skolas audzēkņu 3 gadu jubilejas koncerts. Un koncertu iesāksim ar programmu Mūzikas brīnums zeme Taustiņa. Audzēkņi šajā programmā mācās lotas, gan tās rakstīt, gan dziedāt, gan spēlēt, do, re, mī. Savienojot šīs trīs notis, kopā sanāk vesela dziesmiņa. Thank you.
jautrie taustiņi, kur šobrīd ir paši lielākie audzēkļi. Viņi spēlē, muzicē un mācās improvizēt skolotājas Daigas vadībā. Klausīsimies improvizāciju par džeza tēmu. Mācās spēlējoties pa labi, pa kreisi, pa
uz augšu, uz leju, gandrīz kā šūpolis.
koncerti turpina nākamā programma Mazulis un mūzika. Tā ir kopīga dziedāšana, dzīvoļu skaitīšana, runā un prasmes attīstīšana. Šie bērni mācās jau otro vai pat trešo gadu. Jau ir pazīstami ar to kungu un daustiņiem, un kā ir tik jautri, tad nu padejosim. Thank you.
Arī jūsu draugs astoņkājis cītīgi klausījās un kustināja visas savas astoņas kājas. Bet programmā Mazulis ar mūziku šobrīd nepaplīvs skaitliski lielākā grupā. Aicinu visus uz skatuli rādīt, nu, ko esam iemācījušies.
Mūzikā šī ir garšīga dziesma neizskanējusi, bet vai jūs bērni protat uzcept picu pa tā pa jokam? Kurš prot uzcept picu pa jokam? Thank you.
labi.